Tas ir Diderot darbs, paradoks par aktieri. Viņš ir gan uzrakstījis dialogu veidā, bet tas absolūti neko mums nelīdzēja, jo viņš pašiznīcinājās, jo tā ir mono izrāde un runā viens aktieris, Kaspars Zvīguls, un tā kā tas, kas Diderot ir, ka tur tāds ir bišķiņ jautājuma atbildes un tāda paskaidrojuma, tad, nu, ļoti nedaudz viņam ir tēze, antitēze un tā, bet principā tas otrs runātājs tikai, lai, nu, izprovocētu atbilstošu jautājumu, būtu vai ko. Bet, nu, viņš tā pārvēršās, bet, nu, mums ir tur ne tikai Diderot, jo mēs diezgan daudz lietojam piemērus no latviešu teātra dzīves un no pašu pieredzes, un tad iznāk tā, ka tas ir, nē, nu, tā nav, tur ir ļoti daudz tā schēma, absolūti Diderot schēma paliek par to, ka kas ir aktieris, ko viņš dar uz skatuves, un kas ar aktieri notiek, un kā vajadzētu notikt, un kā ir tad, kad ir slikti, kad slikti spēlē, un kā ir tad, kad ir labi spēlē. Bet tie piemēri, mēs sapratām, ka nekāds jēgs nav 250 gadus vecas dzīves piemērus tur, nu, atstāstīt, un mēs viņu zinām neko. Tā kā piemēri, kurus mēs lietojam galvenokārt ir no latviešu teātra pieredzes, vai arī no kaut kādas dzīves tur paņemt. Nu, es domāju, ka viņš rakstīja, nu, diezgan jāsaka tādā švunkā, ka viņš par daudz ko rakstīja. Tur bija par mūziku, par kliesniecību, par slimiem cilvēkiem, par psiholoģiju, par uztveri, par vērtēšanu, par vērtībām un tā tālāk. Ak, Dievs, tur ļoti daudz, kas viņam ir, par ko viņš interesējās. Un aktieris, protams, viņš ļoti labi zināja teātri, pats būdams dramaturgs un pat režisors. Ja viņš tur runā par to, ko viņš pats ir uzvedis, par savām izrādēm, tā kā tas ir, nu, toreiz tādu vārdu režisors droši vien nelietoja, bet tā, viņš saka, autors, viņš tā kā. Bet es domāju, ka tas apgaismības laikmets, man grūti, es nevaru izstāstīt tā, nu, gludi, ja kā es viņu redzu, bet es redzu viņam ļoti lielu tuvību ar mūsdienām. Tieši tādā, nu, nosaukšanas procedūrā, ja, jo kā lai to pasaka, tā, nu, nu, tas nosaukšanas procedūra, tas man ir no Markes 101. Gada, ka tur ir tas tur bija viens tāds motīvs, ka cilvēki tur savā degradācijā sāk aizmirst priekšmetus, un tad viņi sāka viņus tā kā speciāli visu laiku nosaukt, lai atcerētos, ka galds ir galds un siena ir siena, un tad man liekas, ka apgaismības laikmetā šo metodu izstrādāja, lai kaut kādā veidā apjākt pasauli, ka viņi sāka nosaukt. Nu, kas ir kas, jā, un tā kā definēt, protams, tur kaut kā vēl tur tās definīcijas un tā tālāk. Man liekas, ka mūsdienās jau arī ir tas, ka no kaut kādas, varbūt, es negribu teikt, ka tā ir degradācija, bet no kaut kādas dzīves paviršības, nesaprašanas un varbūt arī haosa uztverē, ka tagad ir populāra tāda lietu nosaukšana, jā, un tāda birokrātiska uzskaitīšana, ar ko tad mēs dzīvojam, kas mums te apkārt. Man jaunajā mākslā liekas, ka ļoti daudz tas, nu, ka principā pie visu tā sarežģītā procesa, kuru mākslinieki iziet un kā viņi rada to, nu, procesu un to apiekšanas ceļu un kaut kādu, jā, bet ka viņi nonāk pie tā paša definējuma, nu, ka viņi tā kā noliek, jā, tad tās ir ļoti vienkāršas lietas. Patiesības sakot tāds, pat, nu, es negribu teikt vienkāršots, bet, nu, tāds. Un ja tas sagādā zināms pūles, ja to darīt, un cilvēki grib to gan sekot tam, gan, nu, vērot to, gan arī piekrist, acīm redzot tam, ka tas ir vajadzīgs, tad tur bāzē kaut kāds haos ir, nu, ka tās lietas nav nosauktas iekšā, jā, viņas, un tā kā gribas viņas, nu, aha, tas ir tas, jā, aha, tas ir tas, jā, labi, tad sauksim to par to, nu, labi, nu, tā. Nu, man ir tāda bišķiņa, ka es kādreiz agrāk par to esmu domājis, ka laikam tie filozofiskā ziņā laikmeti dalās tādās divos tādos ļoti krasi pretējos periodos, kad cilvēki ir apjukuši, viņi grib sakārtot pasauli, un kad tā kā viņi sakārtot, viņi kā grib kremdēties tādā iekšējā tādā subjektīvā haosā, un tad ir, nu, klasicisms un romantisms, ja, un tad tā viņi mījās visu laiku, tad tas. Nu, tāds smuks, tāds amplitūdes, vai ne, bet, nu, tagad mums ir tas, ka mums no tā haosa subjektīvā gribas to klasicismu, gribas tā. Es vienkārši jau institūtā mācoties, no Maskavas kino institūtā mācoties, es kaut kā pamanīju, ka man ir pedagogu spējas, ka pie manas nāca
mums bija paralēli kursi, aktieru kursi, un ka viņi ļoti labprāt ar mani strādāja. Gāja, nu, viņi tur varēja izvēlēties, ar ko mēģināt strādāt, jo mēs ļoti daudz spēlējām. Mēs arī spēlējām daudz paši režisori, ja, bet tur bija aktieri, un tie bija tur galvenokārt Baltkrievijas aktieri no Baltkrievijas, un viņi visi tā kā lipa pie manis, un es tā vienu brīdi pat tā kā nu, šķendējos, jo bija daudz darba. Bet tad es tā padomāju, kas notiek, es saprotu, tad viņiem kaut kas tur, tā, ka es kaut ko daru, viņiem patīkam kaut ko labu, ja, nu tādā ziņā, ka viņi tur dabūna kaut ko. Un tā es tā novērtēju, tā man arī, nu, vairāk vai mazāk man gribēja strādāt kā pedagogam. Es arī gāju tur pie Liniņa un Ainas Matīs uz kinoaktieru studiju, kinostudijā bija tādi kursi. Tur sāku un tā pamazām kļuva par pedagogu. Smieklīgi jau tas, kad es sāku Daugavpilī strādāt, es jau biju vēl pietiekami jauns. Es biju tikai kāds 10 gadus, nu vairāk gan kā 10 gadus par viņiem vecāks, kāds 15 gadus. Bet tas bija tuvāk un man teiksim, to studentu vecāki bija veči. Ja? Nu, es uz viņiem skatījos, vai jau kādi veči tur sabraukuši tagad nu, pie saviem bērniem. Un tad nāca gāja gadi, un tad pēkšņi izrādījās, ka manu studentu vecāki ir manos gados. Ja? Un tagad ir manu studentu vecāki ir par mani jaunākie, un es jau tā skatos uz viņam kā uz tādiem pajauniem cilvēkiem. Nu, nu tā es arī jūtu, bet tas nav tā, ka es nu, tāpēc to daru, ka man ir kaut kāds tur vēlums vai ko tur. Nu, protams, man patīk, es arī zinu, ka man kaut kas tur varbūt izdodas, nu, grūti pateikt. Jo. Jo pedagoģi vispār ir ārkārtīgi viltīga lieta, jo tur var sevi apmānīt ļoti bieži, un tā arī dara. Nu, ka tu sevi iestāst, ka tev baigi viss izdodas, un tā tik vajag, un tava metode ir baigi pareizā, un tādi pedagoģi, kas to tā valdonīgi nu, proponē, viņi bieži vien satais diezgan daudz kropļus no nu, to savus students un audzēkņus. Nu, no tā ļoti jāuzmanās. Pedagogi bieži vien skatās uz audzēkņiem vīzdegunīgi apmēram, nu ko ar viņu tā neprašu, lai dara viņš tur tā. Nu es tā cenšos nedarīt, man vienmēr ir tā, nu es cenšos iedzerināties tā, lai saprastu, kas tur ir, kas tur jādara, kas tur trūkst. Tā. Tāpēc arī varbūt šitais Didro ir arī, viņš jau arī kā patiesību sakot bija učoks savā būtībā, enciklopēdists. Un arī ticība tam, ka ja tu izglītosies, ja tu nu, pētīsi, nu, viņš jau tur pilnīgi mums tāds teksts ir uz vīglu, kad ja tu ja aktieris ies un pētīs un skatīsies dzīvē un sapratīs, kas notiek tur dzīvē ar tiem un tiem cilvēkiem, raksturiem, tur nezinu vai ko, tad viņš to varēs nospēlēt, viņš varēs nokopēt to. Nu, tā kopija ir tas viss veiksmīgākais ceļš, ka tu kad tu to noskaties un paņem, piesavinies un atnes citiem. Tā ir? Zināmā mērā, jā. Es tarp citu intuitīvi, nē, nu tas ir tā, nevis intuitīvi, bet es to darīju pēc kaut kādas savas apjēgtās metodas, bet man pieņemsim kino studenti visi regulāri iet dzīvē, kā teikt, iet uz ielas un nes novērojums gan tehniskus, gan nu, tādā ziņā, ka viņi kaut ko pilnīgi nofiksē jā, ar kamerām. Vai vienkārši noskatās, arī aktieri es esmu mācījis, lai viņi nu, atnes pilnīgi precīzas kopijas. Un tam es skatu, tāds precīzas kopijas. Nu, tā kā mākslinieks dzen uz muzejiem kopēt klasiķu meistardarbs, tā es dzen uz ielas kopēt dzīvi. Ja? Dzīves cilvēks un dzīves izdarības. Un tad, kad viņi to nes, un tad mēs analizējam, cik kopija precīzi, un kas aiz tā slēpjas, un kas tur, ko tur var no tā izmantot, un tad no tā mācīties. Man par, nu, kā lai saka, par lielu patikšanu šo metodu ir arī izmantojis un ļoti pat spēcīgi izmantojis praksē pedagoģijā Mihails Čehovs. Viņš arī ļoti daudz skatījās un lika skatīties. Viņam gan bija tā intuitīvās apjēgas metoda, ja, ka vajag nu, tā kā nevis tur domāt, analizēt un tā mehāniski kopēt, viņš gribēja tā spontāni apjēgt, ja, tā, nu, tā tēlaini uzreiz apjēgt, ja, teiksim, tā, ka paķert kaut ko, ieraudzīt kaut ko paķert un tur tā kā tāda intuitīvā dvēseles reakcija uz to, ko tu redzi un tā kā tā apjēgšana intuitīva. Tas ir arī ļoti garš stāsts, par to varētu stāstīt ļoti gari. Tas ir arī ļoti interesants gājiens, ir, bet tur vajag ļoti jau uztrenētai, nu, aktieri, nu, tam gan ķermenim, gan dvēselē būt, jā, lai, nu,
lai tu varētu ar viņu operēt. Tu tā kā jābūt tādam ļoti jūtīgiem taustekļiem. Ja tu izēji ārā un tie taustekļi ir maziņi, primitīvi un īsiem pirkstiņiem, tad tu nevarēsi paķert to. Ja tur vajag tā, nu, tā veikli, tad ņemt to. Manā jaunībā bija ļoti populāra tāda filma ar Marinu Vladī Burve. Ja? Un tā Burve ir pēc Ļeskova stāsta, tāda, man liekas, tie tāši paši nosaukumi. Un Ļeskovs tur raksta, ka, ja tu ilgi kādam cilvēkam ej no muguras pakaļ un pilnīgi precīzi atdarini viņu gaitu un kā viņš iet, un ja tu uztais klupienu, tad tas cilvēks, kas tev iet pa priekšu un tevi neredzot, viņš arī paklups. Es to izlasīju to teikumu, un es ļoti par to domāju. Un patiesību sakot, nu, mēs jau neejam kopēt ar studentiem, lai paklupinātu cilvēks, bet kad tu tā ļoti ilgi skaties uz cilvēku un vēro, ko viņš dara, tu pamazām sāc just, kā viņš jūt un kā viņš domā. Un tas ir tas pats svarīgākais, ka tu saproti to sakarību starp to. Nu, es vienā vecā intervijā izmantoju, bet tas ir ārkārtīgi veiksmīgs. Nu, kad salīdzinājums, es precīzāk pa Zanderu nevaru pateikt, bet to sakaru starp iekšiņu un āriņu. Ja, kad, kas tev iekšā notiek un kas tev ārā izpaužās. Un ja tu saproti šo saikni, un ja tu kā aktieris var ar to, nu, vai režisors var ar to darboties, tad tu esi bagāts. Tad tu visu kaut ko var izdarīt, jo viss, kas notiek iekšā, nu kaut kādā veidā ārā izpaužas, pilnīgi viss, arī miers statika, arī koma stāvoklis, ja, bet nu jāmāk to novērot un tad skatīties, kas tur. Nu tikko es izlasīju kolosāli Anatolija Vasiljeva interviju, kur viņš saka, es tā nebūtu nekad pateicis tik drastiski, bet viņš saka tā, ka visas aktieru skolas, patiesību sakot, ir žuļika skolas, un ka vislabāk aktieru skola, kur iemāc vislabāk žuļikot, nu tā ir tā šmaukšanās. Un tas tā ir, ka, nu, ka tu jau nekad nevari šo atdarināšanu, nu līdz perfekcijai 100%, ja, dabūt. Bet tu var tuvoties, kad rodās iespējas, ka tu ļoti precīzi, nu, ka tu dzīvo, ja, to, ko sauc par dzīvošanu lomā, ka tu dzīvo, tā ir tāda, nu, tā kā 24 kadri minūtē iet filmā, ja, statiski kadri, bet, ka viņi iet, zinām, ātrumā, tad rodās dzīves kustības ilūzija, un tā arī aktieris to. Viņš animē šo kustību ar kaut kādiem ļoti tādiem statiskajām fāzītēm, bet ka viņš to dara precīzi, zināmā ātrumā, zināmā dinamikā, zināmā nu, vēl kaut kādām detaļu tajā oreolā, ne, tev liekas, ka viņš dzīvotu. Tas ir ļoti precīzi. Principā es teiktu tā, ka, protams, būtu labi, ja mēs nereiķinās, nu tas ir mēs, kas tā esam tur izrādzu filmas, ka mēs nereiķinās ar to, ka skatītājs ir izglītots. Mēs varētu vairāk drīzāk varbūt reiķināties ar to, ka viņam ir nu, nesabojāta un pilnīgi nenoblietēta, neaizlieta betona dvēseli, ja, ka viņš ir dvēseli darbīgs nu, subjekts, ja, ka mēs ar tādu runājam, bet izglītība, jo redziet, tā izglītība noved pie vienas diezgan sūdīgas lietas mākslā, ka viņa kļūst konvencionāli. Jo mēs, nu, mēs apmēram tā kā no vienas firmas, ja mēs zinām, kad mēs tur uz skatuves uztaisījām šitā, tad mūsu firmas pārstāv vienmēr sapratīs, ka tas nozīmē to. Ja, un tas, tā konvencija ir, manuprāt, sūdīga lieta. Viņa ir, nu, kas bojā. Nu, patiesībā sakot, viņa mākslā tā ir slikta pakalpojuma. Man bija, ka es mācījos Maskavā institūtā, tad mums bija tāds piemērs, ko ne, nu, to mums teica pedagogi, ja, un tā, es pat nezinu, kas tur autors bija, droši vien arī aizvēsturisks autors, ka, nu, ja kāds cilvēks nokāp no kalniem, un viņš nekad nav redzējis ne kino, ne jūsu filmu, ko viņš no tā sapratīs, ja? Un tas piemērs bija tāds absolūtākais ārprats, jo uz tādu piemēru, nu, ko viņš sapratīs, nu, neko nesapratīs, tāpēc, ka tur tas ir konvencionāli, tas ir izdomāts, tas ir pieņemts, tas ir, nu, tāpēc, ka tur, nezinu, tur tas vai ko. Bet, vispār, tāds atskaits punkts nemaz galīgi slikts arī nav. Katrā ziņā es esmu redzējis pat arī, nu, nu protams, ka ne jau starp galīgi tādiem, kas, nu, fiziski nokāp no kalniem, bet esmu redzējis no ļoti cilvēkiem, kas dažādās kultūrās ir pilnīgi dažādi šo, nu, šo kultūru zīmju sistēmu apguvuši, ja? Kā viņi uztver cits mākslas darbus,
Un tur var redzēt, ka kas darbojās vienmēr un kas tikai darbojās kaut kādā ļoti mazā subkultūras situācijā. Un kas, teiksim, nu, tāds piemērs arī kaut vai, kas bija tas diezgan jāsaka, ka viņš bija tas drusku tāds priekš latviešiem šausminošs, kad kaut kad neatkarības jau gados bija tāda ziņa medijos, ka kaut kur Čehijā vai kur bija rādīts tur latviešu filmas klasiski, nu, latviešu, jā, padomu laiku filmas klasika, un tur rādīja, nu, tur slaveno piešu pūt vējiņu, jā, tur un tādu, un kad zālē esot šausmīgi smējušies, ja visi, nu, čehu publika uzskatīja, ka tā ir komēdija, un ka viņi smējušies, un ka tie latvieši, kas tur bija klāt, bija ļoti sašutuši, kas tā pa komēdiju, taču tāds traģisks un nopietnas un simbolisks lietas tur notiek, ka tie tur esot zvieguši, nu, pilnā kaklā tā, nu, jo viņam tās situācijas likušās tāds vairāk tāds, nu, lauku drastiskums tāds, jā, tur precēšanās, viss tāds peripētīs un tā. Un, nu, lūk, un tad pat nav tā, cik tad tur līdz Čehijai, kad tur 1000 km. Pie manas vienreiz arī padomju gados, tad citai pašā duras, kas tev atvērts filmējas viens Moldāvu aktieris, Un viņam bija, Gunta Virkava bija partneros, un es viņu vienreiz aizsūtīju uz Nacionālo teātru, viņš pastāstīja, kā Gunta spēlē izrādē, un viņš aizgāja viens pats, un nākošā dienā es viņam saku, nu, kā tev patika? Viņš saka, vai, man Gunta brīnišķīgi, Gunta vispār, nu, kā es viņu mīlu un viss. Un tā tālāk, viņš saka, bet es biju šokā, es saku, par ko tu biji šokā? Viņš esot, nu, starbrīdzi pienācis, viņš esot piecēlies, izgājis ārā, un pilnīgi apstūps, viņš teica, visa publika, nostājās pa divi un iet apkārt pa foyer. Un viņš saka, un neviens taču viņam to nesaka. Viņš esot stāvējis pilnīgā šokā. Viņš teica, kā, nu kā tik daudz cilvēki, ja? Nu kā viņš zina, ka viņam tā vajag iziet pa labi, nostāties un tad iet uz riņķi. Viņš esot stāvējis, viņš esot grūstījuši un teikuši tur kaut kāds piezīmes, ja, ka viņš traucē. Viņš teica, ka viņš esot pilnīgi, viņš esot 5 minūtes, nav saprats, Kā tas ir iespējams? Nu, kā cilvēki, nu, kā viņi to zina darīt? un tad es sapratu, ka lūk, un tad pie tam tas Boris, viņš bija baigi foršais aktieris un ļoti foršs cilvēks un labi spēlēja, viņš bija viss, nu, viņš bija prīmā, bet, nu, pasties, nu, un tāds maz sniegs viņu padara par apstulbošu. Tā kā. Varbūt tas man arī, tu man prasīja par tiem jauniešiem, varbūt tas man arī Tiešām par tiem jauniešiem tuvinu, jo es vienmēr ar simpātijām skatos uz cilvēku, kurš saka, es to negribu darīt tikai tāpēc, ka tas ir jādara. Man liekas, o, tā ir ļoti nopietna pozīcija. tas ir forši. nu tā. Tagad cilvēki, nevis tā kā, es nevaru teikt, ka nekautrējās jauni cilvēki, bet viņi pat neapzinās, ka viņi ļoti sentimentāli un ļoti... emocionāli, pat tā kā nu, tā viennozīmīgi izpaužās. Nu, tagad jaunieši ir, manuprāt, ir sentimentālāk nekā 90. Gadu jaunieši, vai arī pat, nu, vēl padomju laikā, kas bija. Vai tas ir tāpēc, ka tādu, nu, ka neredz tādu lielu un patiesu jūtu, nezinu, tādu diezgan banālu frāzi, tā, ko es pateicu tagad, bet nu, tas tieši tu varbūt mākslā, ja, ka tā kā tajā mākslā tās lielās jūtas tiek visu laiku apderināts un kaut kā sektas ar kaut kādām viņietēm un kaut kādām tādām sadzošiem slāņiem, lai tā kā viņas nebūtu pavisam tīras, tā kā apmēram kauns rādīt, nu tur tādu baigi, ja. Tad nav tās emocionālās pieredzes, kad, nu vai tad tas ir labi vai slikti, ja. Un man tagad ļoti bieži ir tā, ka jaunie režisori atnes tāds scenārijos, kuros ir ārkārtīgi sentimentāls lietas, tāds, nu, liekas, ka vispār kaut kāds, nezinu, tur jā, kaut kāds stenders vai kas tur ir uzrakstījis, jā, tāda, nu, pilnīgi tāda pamācoši sentimentālu stāstu, jā, tur un tāda. Es, nu, kurienes es saku, kur tāda attieksme rāk? Nu, jā, bet viņš tā jūt un tā viņam liekas, ka tas ir pareizi. Kaut gan. Viņš, teiksim, pats var būt ir daudz rafinātāks un robustāks un tāds, nu, tādā ziņā, ka viņš slēp, ja? Viņam liekas, ka mākslā tas ir jārāda. Un tas ir tāds fenomens, par ko man diezgan daudz jādomā, bet man nav izskaidrojumi, tu prasīsi, kāpēc es nezinu to. Tikai pieļauj to, ka, iespējams, ka dzīvē, nu, visi tik tāds jau determinēts un visi jau tāds, nu, tur tad tas, un visi zina vārdos, visi jau ir, nu, tiek nosaukts un visi zina vārdos, ja?
Bet kāds process aiz tiem vārdiem stāv, to ne visi zina. Ne visi nav, nu, diezgan maz zina, nav pieredzējuši. Man bija tāds viens fenomens, un es uzaicināju teikt kaut kādu runu vienā. Nu, es tagad tur ar to TEDx strādāju, es tagad skaitos tāds runu taisītājs. Un man uzaicināja vienam, nu es neteikšu, kas tā par resoru bija, bet tāda ļoti smalka, tur ļoti daudz cilvēku strādā, un viņš ar finansēm ir saistīts. Un viss tāda Ziemassvētku nu, pasākumā, ja, tādā balē, resoru balītē. Un es tur tā bišķi nomocies, domāju, ties par ko runā. Nu, man teica, nu pastāstiet, kā jūs audzinat talentus. Ja? Es domāju, nu kā es audzinu, nekā neaudzinu talentus, nu vispār tie talentus, viss tādi, ja. Un es pateicu visām tur ļoti daudz cilvēku, es aizgāju, domāju, tur būs kāds 100, ja, tur bija kāds 300 vai cik tur cilvēku, un tādi jauni ļoti. Un es tajā savā runā noimprovizēju, es teicu, ka es viņam ļoti iesaku neielaisties uz to, ka viņi, nu es tā kā iesāku to, ka es aktieris mācu un aktieris spēlē lomas, es teicu, bet arī sabiedrībā mēs spēlējam lomas, un jūs arī noteikti spēlējat lomas, un jūs atnākat iestājieties šajā skaistajā firmā strādāt, un jums noteikti jau ir, jau pie sliekšņa, jau jūs būsiet vai nu tas čals, kas skries pēc alus, vai tā meitene, kurai tur draudzenes sūdzēsies par savām nebūšanām vai ko. Es teicu, un jums tā loma, nu, varbūt arī spiedīs, un jums nepatiks, teicu, mainiet viņu. Mainīt šīs lomas nav tik grūti, un izstāstīt, kā aktieri maina lomas. Nu, kaut kāds tāds paņēmis diezgan īsa runa. Un es domāju, nu, es tā atšaudījos, nu, okei. Okay. Pēc tās runas manas uzstāšanas, tur bija tāda mazliet tāda vīndzēšana, un viss pie manas nostājas ļoti gara rinda ar cilvēku, kas gribēja vēl individuāli konsultēties, kā mainīt lomas. Un tad es sapratu, ka tajā barā, jo visi jau nenostājās pie manas rindā, tas nozīmē, ka vēl tur kāds palika, ja, kurš kā pakautrēt, ka viņi visi no tā cieš, un ka viņi patiesībā sakot emocionāli šausmīgi nepieredzējuši cilvēki, ka viņiem ir ļoti daudz problēmas ar emocionālo dzīvi. Nu, ka viņi ir tādi, nu, kā lai saka, viņi apspiežās, nu, paši sevi apspiež un ļauj arī, lai citi viņus apspiež. Un tā man jāsaka nevainīgā un Ziemassvētku runiņa izsauc tādu piekrišanu, ko es galīgi nerēķinājos. Es tur, saprot, es biju, nu, vienkārši es biju šokā. Tur nāc un es arī gribu jums pajautāt, un es arī jums gribu pajautāt. Es domāju, ak, Dievs. Un tie taču visi nebija, viņi teikt, nebija tīnēdžeri, viņi bija visi tur no 25 gadu uz augšu, ja tur beiguši augstskolas, finansisti, tur, nezinu, banku speciālisti, ekonomisti, tur vēl tur kaut kādi, ja tur droši vien, nu, šitie, kā sāc, elektronikas un tehnoloģijas speciālisti, ja viss tā tālāk, nu, vismodernākā nodarbi, ja kāda varbūt, bet emocionāli bija ļoti rabus. Literatūrā tas ir, es kādreiz, nu, grāmatu veikalos, es redzu tur tās top grāmatas, ja, un es esmu, nu, vairākas reizes, es domāju, es tev piespiedīšu, nu, kādu no tām top grāmatām nopirkt, nu, lai es saprastu, ja, kas tur ir pa lietu, un es stāvu tajā, nu, veikalā un šķirstu to grāmatu, nu, teiksim, pirmās lapas puses, un kā parasti, kā likums, es izlasu kāds 10 lapas puses, es neko nesaprotu, nu, pie kā man tur būtu jāpieķerās, ja? Kas būtu tas vadmotīvs, kā man būtu jāseko. Un es tur, kā, nu, kā likums, es nolieku apakaļ un nepērku to grāmatu. Es domāju, ja es turpat neieinteresējos, ko es tur mājās viņu darīšu. Un tā. Tā tur ir. Es domāju, ka tā jūtu dzīve ir problemātiska tagad. Varbūt viņi kaut kā citādāk viņi ir, bet man tas studentu tāda tieksme no sentimentālismu, tā pašā reizē uz tā diezgan, nu, tādām, nu, teiksim, tad, nu, pieņemsim, nu, ļoti daudz scenāriju, jaunu režisoru scenārijos mirst, jā, pie tam, nu, viss kaut ko tur nodur, nošaut, tur, nezinu, tur sabrauca mašīnām, tur kā vajag no kāda personāža tikt, vai viņš aizgāja bojā autokatastrofā, nu, tad es tur skaitītu visus tos personāžus, kas sabraukt vai autokatastrofā cietuši, tad tur būtu mega kapi vai ne tur. Es saku, bet kā jūs tā, nu, tik viegliprātīgi ņematies, nu, tā, nu, cilvēks var no aktuālās sižeta dzīves iziet arī nemirstot, bet tas tā īzī. Nē, nu, es nezinu, es arī, piemēram, es ļoti bieži citēju studentiem to diezgan, man jāsaka, uz mani lielu iespēju atstājušo Dostojevskio teicienu par to, ka viņš es aizmirsu, kurš personāžs, Svidrī Gailovs, laikam, sakras Koņakovam, ka civilizētam cilvēkam jau vispār dzīve ir ļoti garlaicīga.
Un es saku, tā ir tomēr mūsu rietumu civilizācijas un mūsu pēdējo gadsimtu lielākā problēma, ka jo cilvēks vairāk civilizējas, viņam tā dzīve ir garlaicīgāka, tā ļoti determināta, viss ir sadalīts, neko pārkāpums nedrīkst darīt un viņš jūtās ļoti nebrīvs. Bet kaut kā es, ja es to stāstīju, pieņemsim 90. Gados tur Daugavpils kursiem, tad viņi visi par to rēca ar līdzjūtību un atzinību, nu, kad viņi bija gatavi šo civilizācijas normas nu, pēc iespējas pārkāpt, lai justos brīvi. Ja? Bet tagadējiem studentiem to saka, viņi drusku nesaprot, par ko ir runa vispār. Viņam nav tas brīvības alkas pret civilizācijas ierobežotību, nu, kaut kādās normatīviem, teiksim, tā. Tāda stihija, ja, teiksim, cilvēciskā stihija, rakstura brīvība. Tas ir, es domāju, ka tā patreiz nav kaut gan. Nu, mēs jau nebijām, mēs jau padomjam visu, un Austrum Eiropā jau bija diezgan stihiska nu, tā teritorija, ko cilvēkiem bija ļoti daudz stihiju, pakļaut stihijām. Tas jau varbūt tādā klasiskajā rietuma pasaulē tas bija jau sen. Viss ir sadalīts. Tad mēs ļoti ātri to esam pieņēmuši.